Nedēļas nogalē vēl kāds lielisks pasākums – Ghetto Games viesojās Valmierā, kurā aktīvais dzīvesveids tiek apvienots ar izklaidi. Pozitīvā un jautrā gaisotnē jaunieši varēja izmēģināt vai tieši pretēji pierādīt savas spējas 3-3 basketbolā, brīvruna cīņā, kā arī uz Ghetto Dance Day grīdas. Pasākumā piedalījās arī mans kolēģis Ritvars Vestmans. Ghetto Games centrālais notikums bija 3-3 basketbols, kas jau norisinās 11. Sezonu, un šogad atklāšanas spēlē skatītāji varēja vērot, kā Valmieras pilsētas domas deputāti sīvi mērojas spēkiem ar Valmiera glasu Vidzemes augstskola komandas pārstāvjiem. Basketbols man vienmēr bija sots mīļākais sportovēts, kuras es daudz spēlēju, arī pirms BMX karjeras viducīs pat nodarbojas ar basketbolu jaunas basketbola līgā, tā kā man tas nekas nav svešs un ļoti bieži spēlēju arī amatieros un tā kā man ļoti patīk. Un trīs gadu nebija daudz spēlējis, un teikt kaut kā 10 gadu, kamš bija atceros vidusskolā spēlēju, bet forši pasākums, forši 3-3 patīkam, ka tas ir olimpiskā disciplīna, un tas piesaista cilvēks. Īpašais 3-3 basketbolā tas ir priekš visiem basketbolistiem. Tur nav treneri, tur nav vajadzīgas nekādas super milzīgas zināšanas, lai arī spējas, lai atnāktu uz geto basketu un spēlētu. Ar draugiem brīvajā laikā super. Tradīcijās liels spēks, mums ir jāiekustina tas ritenis un cerams, ka nākošu gadu būs lielāks komandas skaits. Pasākumā jebkurš apmeklētājs var arī izpausties mākslinieciski, ko piedāvā geto dance sacensības, kur 40 sekundes laikā jādemonstrē savas deju kustības kādā no 3 deju disciplīnām, lai kvalificētos finālā un cīnītas par labākā dejotāja titulu. Šodien sanāk tā, mums ir 3 nominācijas. Mums ir hip-hop, popping un all styles. Un sanāk tā, ka hip-hop un popping visi dejotāji, kuri tik atlasīti, viņi pēc tam būs kombinēti pāros, un tad pāros viņi jau cīnīsies kopā līdz finālam. Pats es, kad saku dejot, principā var pateikt, ka tas ļoti patika, un pēc tam es visu laiku saku veldīt tam. Mums arī bija ļoti laba komanda, ar kuru mēs daudz kur braucam par Eiropu, par Latviju, daudz ko vinējam. Un pēc laiciņa mēs vienkārši izdomājam, ka vajag sākt dalīties ar tam zināšanam. Tāpēc mēs visu to sākam organizēt, lai cilvēkiem rādītu, ka tas ir arī mums Latvijā. Un ka tas ir arī laba līmenī. Viens no jaunākajiem Ghetto Games papildinājumiem ir brīvrunu projekts. Šoreiz valmierieši varēja iejusties brīvrunātāju lomā un demonstrēt savas spējas, saņemot atbalstu un ieteikumus no projekta organizatoriem. Ieskaitot arī 2018. gada brīvrunu cīņas štuka par bazaru uzvarētāju Zirni. Brīvrunu vaidlis, tas, ko šobrīd mēs darām, šis tas ir brīvrunu darbnīca. Tad mēs mēģinām nedaudz iemācīt brīvrunu, parādīt, kas ir brīvrunu. Kas tad īstis ir? Tas ir dzeju uz vietas, reps uz vietas izdomāt stāsti, kurus mēs daram rap formātā uz pavadījumiem. Tādā veidā izstāstot kaut kādu savu stāstu, amizantas lietas, interesantas lietas. Tas ir pašas pavas veids brīvruna. Brīvruna būtībā nav smags koferis, kurus būtu kaut kur jāpaņem līdzi. Tā ir vienkārši lieta, ko var darīt ar draugiem, darīt cilvēks viens pats. Un mērķis varētu būt mums parādīt, ka jebkurā reģionā vienkārši cilvēki to var nodarboties. Ghetto Games aktivitāšu prieki turpināsies pa visu Latviju līdz pat vasaras izskaņai, kas noslēgsies superfinālos Grīziņkalnā.